Šobrīd es strādāju. Strādāju intensīvi un tepat Latvijā. Ja? Lai arī cik tas jocīgi neliktos, vai ne? Ir forši, patīk, prieks. Tā kā strādāju apkalpojušā sfērā ar turistiem. Tas mērķis sākotnēji tā kā braukt pelnīt naudu ir mainījies uz to, ka tu vairāk esi iepazinies ar to, arī to vidi atpazīvot. Jā, un man liekas, ka tas pat ir pozitīvi, jo es tagad nevaru beigt priecāties par to, kad es esmu šeit. Nu, tagad, nu, kad es esmu tā kā atbraucis un kad es vasaru pavadu šeit. Jo tur vasarās, nu jā, tur ir tie zaļie parki un tā, vai ne, tur tāpat tā jūra arī, vai ne, tā kaut kas jau tur tomēr ir, vai ne, bet šeit tomēr ir, nu, tā Latvija, tā ir priežu meži, jūra un tā tālāk, vai ne. Tā kā. Bet kas ir tās lietas, nu, kas tev visvairāk pietrūka no Latvijas? Noteikti draugi, tad vēl tuvie cilvēki, mīļie cilvēki, jā. Kas vēl? Un tas, kad nu arī dzen tā daba, tas viss kaut kā, es zināju vienkārši, kā te ir vasarā un man liekas, kad nu vasarās, man liekas, ka te ir tā foršāk. Un ja vēl tev ir darbs, kurš tev vēl piedāvā tādu iespēju, kā piemēram nu, tāds līdošu grafiku, tu vari tur saplānot tādas brīdienas, kā tu nu, vēlies, tā kā forši. Bet šis darbs, ko tagad strādā, arī bija tas, kur tu mums tam strādāji pirms aizbraukšanas? Jā, es vienmēr esmu, man liekas, tas ir gandrīz vienīgais darbs, ko es jau kad esmu darījis. Jā, kaut kādi daudz gadi jau man strādāt, tā kā. Bet vai tu nenožēlo to lēmumu, kad bija pieņēmis vairākas nedēļas mēnešus atpakaļ, amest arī grupu, kurā tu tā kā bijis, laikam, solists, cik es atceros, un to visu krasi mainīt, vai tu nenožēlo? Īstenībā, man tagad ir godīgi gribās, vai ne, to aiziet tur, padziedāt ar foršu un tā. Bet bišķiņ īstenībā nožēloju, protams, bet nu, viss plūst un mainās, un kaut kas taču bija jādara beigās, vai ne? Vienā vietā jau arī tur visu laiku to darbu nedarīs, ko, piemēram, es tagad daru un tā tālāk. Un, tā kā, ne, protams, kad ir, kad bišķiņ, protams, ka nožēloju, nu kā, nu, tur jau bija draugi, un tur jau bija jau savu fanu pūļi, tā kā, un bija jautri, un es nezinu, vai es nožēloju to, ka es šausmīgi pametu, bet es esmu ļoti pateicīgs par to, kas man tika dots un par to, ka es varēju izpausties arī savu tā muzikāli. Tā kā forši. Bet te, cik es saprotu, tu plāno tā kā tomēr doties prom no Latvijas pēc vasaras. Jā. Un ko tu darīsi tur, vai ir zināms jau tā konkrētā? Jā, nu, tur ir zināms tā, ka nu, tur vēl viss ir tādā bišķi miglātīts, vai ne? Bet ir tā, ka es... Es domāju, kaut kā izpausties, sen jau es gribēju izpausties, vai ne, un taisīt kaut ko vaļā, kaut ko savu. Tas esi saistīts rēdināšanas, tā kā pakalpojumi? Rēdināšanas, dzirdināšanas un tā tālāk. Tā kā, nu, redzēs, nu, kas tur sanāks, kas tur nesanāks, bet tas viss ir baigi jautri. Un es esmu ļoti priecīgs par to, ko es daru, un kad es beidzot es izdomāju, kad es kaut ko tagad pēkšņi sākšu darīt. Jo man visu laiku man ir bijuši 6 gadi, apmēram, jā, kad es esmu nu, tur tā, nu, tā kā neko baigi īpašu, tagad es gribu krasi pēkšņi izmainīt, vai ne, tā kā forši, nu, aizbraukt arī projām, jo man tie 2 mēneši īstenībā pagāja ļoti ātri un pozitīvi, un ļoti svētīgi, kad es to izdarīju. Bet tev ir tur to paziņas no Latvijas vai draugi, vai tie ir vietēji, ar kuriem var tā kā plakas tā palīdzēs? Nē, tur ir no Latvijas draugi un paziņas, un arī ir vietējie. Tā kā tagad jau pat es esmu bišķiņ jau tā apburzījies, kad es pat pazīstu kādus tur vietējos. Un tāpat es esmu sadraudzējies ar jauniem arī latviešu draugiem, tā kā, nu, viss iet uz to, lai būtu pozitīvi, un droši vien, ka tā arī būs. Vai tie latvieši, kas arī tur ar tevi kopā, kā viņiem ir tās sajūtas? Arī grib uz Latviju atpakaļ? Grib jau. Nu, ir, protams, ka tā, ka grib, nu. Viņi tagad arī saka, nu, tad kāpēc es nebraucu, ja jūs gribat? Jo, bet viņi saka, ka ko viņi te darīs? Tā kā, nu, tas, diemžēl tā arī ir. Viņi ir pieraduši arī pie tām finansēm, kas viņiem tagad ir, vai ne? Un viņi saka, kā tu vari, kā kāds šeit vispār var pelnīt kaut kāds latus 300, vai ne? Un dzīvot, ja tur mierīgi, mierā. Tā kā viņi par to ļoti brīnās. Viņi saka, ko mēs te darīsim? Viņi saka, nu, brauciet, vai ne? Un ja jūs ļoti to vēlaties un tā. Tā kā. Bet, nu, nākot viņi neredz, ka Latvijā tuvākā perspektīva? Nē, diemžēl nē.
Bet kā tu piem redzi, ja tu iekārtosies tur, kā tev pašam tas? Te īstenībā ir divas avio kompānijas, Ryanair un Fizair, laikam, jā, Laikam, jā, tā vēl viena avio kompānija. Un es laikam meklēju lētākus piedāvājumus, lai es pēc iespējas biežāk varētu apciemot Latviju un būt šeit. Un es domāju, īstenībā, kad tas viss ir bezmaz apvienojams, kā saka, vai ne, tā Anglija, tā Londona, viss, jo tas jau nav nemaz tik tālu. Tā jau nav Austrālija vai kaut kas tāds, uz kuriem tu noteikti neaizbrauks, vai ne, tur divos mēnešos reizi, vai ne, bet, piemēram, tādā Anglijā dzīvoja, to var mierīgi izdarīt. Tagad tā saica ar Latviju negrib pāraukt tā? Nē, es nesaku, ka es baigi pāraušu, droši vien šeit pāraušu tikai to, ka darba attiecības, un tas arī viss.